Re, viss ēters ir te! Vai bezderīga cerošanas vai persona apliecinoša dokumenta var iztikt? Nu, iespējams, ka jā, ja mēs neveicam nekādas darbības ar valsts vai pašvaldību iestādēm, neformējam nekādus speciālus pakalpojumus, taču pavisam skaidrs, ka seceniet gan ceļošanu uz ārvalstīm, gan piedalīšanās jebkādās vēlēšanās tepat pašmājās. Un tieši tuvojoties Saeimas vēlēšanām rudenī, Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde aicina uz pēdējo brīdi neatlikt jaunu personu apliecinošu dokumentu izgatavošanu, ja tam tuvojas beigu termiņš. Cik raiti un kā to pašlaik ir iespējams izdarīt, atceroties kritiski garās rindas vēl tikai pirms mēneša. Šorīt mēs vaicāsim pārvaldes vadītājai Maidai Rozē. Labrīt. Labrīt. Kā tad jūs teikt, kā ir ar rindām pašlaik, cik daudz ir uzsūcies no tā garā iekrātā tiešām milzīgā rindu apjoma, kas jau nu, tiešām aprīļa beigās, maija sākumā runājām pieraksts, laikam uz vasaras beigām sniedzās? Pieraksts arī tā arī pašreiz sniedzās, jo mēs esam atstājuši pieraksts tikai 30%, pārējais ir tā saucamā dzīvā rinda. Tātad pēc rindas kārtībā, kā cilvēki atnāk, tā arī tiek apkalpot. Un, līdz ar to pirms mēneša bija tas pārējais posms, ka mēs sākām mazāk pierakstīt, lai mums būtu iespēja arī klātienē vienkārši tie, kas atnāk apkalpot. Un tāpēc tās dienas, kad bija tikai šī te dzīvā rinda, bija nenormālas, garas rindas, kur tiešām cilvēki stāvēja stundām ilgi. Tagad mēs apkalpojam apmēram stundas laikā tos cilvēkus, kas atnāk. Bet dzīvā rinda tā, nu, reāli iet ātrāk uz priekšu, nekā tad, ja cilvēkam pieraksts, viņš atnāk uz savu konkrēto laiku, un tad viss izdara. Ne visi atnāk, un līdz ar to mums ir uzreiz paliek neapkalpots cilvēks, ko varētu apkalpot. Otkārt, pierakstu mēs esam samazinājuši no 30 minūtēm uz 10 minūtēm, bet, ja viss ir kārtībā, ātri veikli var visu izdarīt, tās varbūt ir 7 minūtes. Nākošais klients ir pēc 10 minūtēm, pa 3 minūtēm nevar noformēt. Un kā jūs saprotat, ja cilvēkam ir pieraksts uz tikiem un viņu neapkalpot anī brīdī, uzreiz ir, kāpēc jūs man neapkalpojat šobrīd, 10 minūtes ilgāk dabūju gaidīt? Tā tas ir. Bet rezultāts mums tiešām ir. Rezultāts ir. Ko jūs esat ieviesuši šajā mēnesī? Es saprotu, ne tikai dzīvo rindu kā tādu, bet arī darba laiku pagarinot, vēl arī darbinieku skaitu, pieliekot klāt Rīgas nodaļā, ja tur dažādi mehānismi. Jā, tie mehānismi ir daudz. Īstenībā jau tas, ka mēs, protams, ir samazināts šis te pirksta laiks uz tām 10 minūtēm. Mēs esam pagarinājuši par 3 stundām pieņemo laiku katru nedēļu, pieņemšanas laiku. Divas reizes nedēļā ir pagarinātais laiks, virs stundas mūsu darbinieki strādā speciāli, lai varētu noformēt. Tā kā no 1. jūnija mums būs papildus arī vēl štata vietas, lai mēs varētu vēl vairāk Rīgā. Pirmajā nodaļā būtībā pirmā stāva zāle būs tikai uz personu apliecinošo dokumentu noformēšanu. Tā kā pieņemam cilvēkus, vēl neesam visu pieņemši, jo, ja kāds vēlās nāk pie mums strādāt, lūdzu, mēs gaidām. Arī pasu centrā mums operātori pietrūkst. Cik cilvēks gaidā, cik jums tas vakaņš klāsts plašs šobrīd? Ziniet, īstenībā es domāju, ka visi, kas vēlētos, viņiem pietiksies šobrīd priekš Rīgas, mums trūkst 10 cilvēki, tā kā es domāju, ka tas ir jau nopietns piedāvājums. Tad, kad jūs iepriekšējo reizi bijāt pie mums uz interviju, šķiet jūs minējāt apmēram miljonus personu apliecinošu dokumentu ir jānoformē pasi, D-kartes. Cik tad šobrīd ieviešot dzīvo rindu un darot visu, lai to pātrinātu, cik no tā miljona ir jau izskrāpēts ārā? Tātad mēs varam runāt par pēdējiem mēnešiem, kad mēs to tempu kāpinam. Nu, šomēnes būs vairāk par 70 tūkstošiem dokumentu noformēt. Tā kā, ja mēs paskatāmies, piemēram, 20 gadus atpakaļ, aprīlis, 3,5 tūkstoši, pagājušā gada aprīlis 28 tūkstoši, šī gada aprīlis 61 tūkstoši. Tā līkne iet uz augšu. Ja? Iespaidīgi progresīja tiešām. Bet mēs taču nekļūstam tik ārkārtīgi daudz vairāk cilvēku Latvijā. Kas ir tas iemesls, kāpēc, varbūt noteikti ir izskanējis atgādināt, kāpēc tā bija šajā pavasarī tik ļoti sakrits? Cilvēki pandēmijas laikā nebija paskatījušies savos dokumentos un ieraudzīja, termiņš galā. Tā ir skaitā, bet arī ir šī te cikliskums, kur mēs runājam par tiem 10 gadiem, ik pēc 10 gadiem ir tas lielais pīķis. Tas ir pirmais, un šogad tas sāks ātrāk, jo, kā mēs zinām, ceļošanas dokumentam pasei, lai varētu aizbraukt uz ārzemēm, ir vajadzīgs 6 mēnešu derīguma termiņš. Un tas nozīmē, ka tiem, kuriem beigsies pases derīguma termiņš nākošs, kad viņi jau sāk nākt šurp, bērni neceļoja,
toties tagad jau sāk ceļot. Sākās karš 72 stundu somā vajadzēja dokumentu bērniem. Mums bija 5 reizes vairāk bērni nekā nu, normālā laikā, kas būtu, ja būtu 5 tūkstoši, tad mums 25 tūkstoši. Tāda te vai absolūtās vētras apstākļi iestājies? Nu, vēl ir tik daudz tie iemesli, plus vēl arī obligātā ID karte no nākošā gada. Jā, to atgādināsim skatītājiem tiešām no nākamā gada. ID karte ir obligāta, visi tie, kas teica, nu, man jau nevajag, es to neizmantoju, tad tomēr tagad likums vienkārši pieprasīs, ka tā ir obligāta. Bet ne visiem. Ja es vēlētos norādīt noteikti, ka ārzemēs dzīvojošiem tas ir 25. Gads, nevis 23. Gads, un senioriem, tātad pensijas vecuma sasniegušiem, 30. Gads. Un to es ļoti, ļoti aicinu. Tātad, un ja ir pusgads līdz pensijai? Vēl jau, tātad tūlītās 23. Gada beigas jau vēl neiekrīt. Jā. Tā kā arī šis. Jūs minējāt, tātad ir vakances, gaidat arī cilvēks, kas nāk strādāt, bet mēs arī iepriekš runājām par problēmām ar atalgojumu, jo prasības ir augstas, ir nepieciešama augstākā izglītība, pieredze, zinām, arī un izpratni par procesiem un atalgojums, nu, grūti nosaukt par ļoti konkurētspējīgu. Ļoti nekonkurētspējīgs, teikšu godīgi, klienta apkalpošanā ir 775 eiro, tas ir, ja ir pieredze, tā kā tā nav konkurētspējīga. Šobrīd mums ir motivācijas piemaksas par sasniegtajiem rezultātiem, kas tiešām tiek ietekmē. Un arī nu, tātad šis pielikums, kas mums pašreiz ir finansiālais uz šo gadu mūs piešķirts, tiešām atvieglo, ka mēs varam arī, piemēram, palīgu darbiem esam piesaistījuši pat jauniešus, skolas vecuma brīvlaikā strādāt, mums ir šis te finansējums, bet uz nākošo gadu un 1. Jūlijas, kad es nevarēšu samaksāt šo te piemaksu, ko tas cilvēks varētu nopelnīt ar visām virstundām, ar visām piemaksām. Nu, piemēram, motivācijas piemaksā uz nodaļu, kura ir sasniegusi lieliskus rezultātus, pat vislabākos. Viņiem būtu uz visiem terminiekiem 25% piemaksa, bet nodaļas vadītājs, protams, redz, kurš vairāk strādā un tā tālāk. Vienam ir 40%, un ja viņš ir kādu vēl aizvietojis, tie būtu vēl 20%. Jaunais atlīdzības līkums saka ne vairāk pa 30%. Tādā veidā mani nostādot vēl tādā sliktākā situācijā, kā to organizēt. Bet mēs ceram arī par nākošo gadu, jo mēs esam iekšlietu ministrijas prioritāte šobrīd, un mēs ceram, ka mums tiks piešķirts finansējums nākošā gadā, lai mēs varētu pacelt algas, jo tas ir ļoti būtiski noturēt cilvēkus un motivēt viņus strādāt maksimāli. Jo skaidrs, ka ir tikai normāls, tāpat kā runājot par mediķiem, ka pamata alga ir konkrēti spējīga, nevis tā veidojas pateicoties piemaksām, kuras var būt un var arī nebūt. Tieši tā. Tā, tieši tā. Par vēl dokumentu noformēšanu nedaudz atgriežoties biskanējis vēl pavisam nesen, ka mēnesi pirms Saeimas vēlēšanām Latvijā būs 18 tūkstoši iedzīvotāju ar Latvijas pilsonību, kam nav derīga persona apliecinoša dokumenta. Vai tas ir aktuāli arī pie pašreizējā jau šobrīd rindu virzīšanās tempa, vai tas būtu tā, ja neviens neko nedarītu no tiem? Tas būtu, ja neviens neko nedarītu, jo tas bija jau kaut kādu brītiņu apkaiši, 18 tūkstoši ceru, ka kāds jau ir atnācis. Un tie ir tie, kuriem vajadzētu līdz vēlēšanām saņemt. Protams, mēs aicinām, atgādinājumu sūtīsim, un šobrīd tas ir izdarāms. Nākiet, tas ir vienas nedēļas mūsu darbs. Nu, tur iespēju robežās tur varētu arī būt nulle šo 18 tūkstošu vietā. Jā, bet neatnāks visi, kā mēs ļoti labi arī zinām. No tā jau ir atkal personīga atbildība. Sarunas noslēgumā pavisam īsi lūdzu iezīmēt situāciju, kāda ir ar Ukrainas kara bēgļiem. Apmēram 30 tūkstoši cilvēki ir Latvijā. Cik daudz resursu PMLP paņem, lai noformētu viņiem dokumentus? Šobrīd jāsaka tā, tas pieprasījums pēc vīzām vai uzturēšanās atļaujām ir samazinājies. Ar to mēs tiekam galā ļoti veiksmīgi, tā kā šobrīd mums ir izsniegtas jau gan arī 19 tūkstoši vīzes un apmēram ap 6 tūkstošiem uzturēšanās atļaujas. Tā kā to mēs esam izdarījuši. Un šobrīd tie skaitļi, kas katru dienu mums jāapkop, tas nav tie.